Kā nākotnē novērst Jēkabpilī notikušajai slepkavībai līdzīgas traģēdijas, kad jautājumus, kāpēc tā notika, faktiski uzdod pēc notikušā? Par to šodien Rīgas pilī ar tiesību aizsardzības iestāžu pārstāvjiem runāja valsts prezidents. Ir skaidrs, ka valsts nav izdarījusi visu nepieciešamo, lai aizstāvētu sievieti, bet nākotnē viens no risinājumiem varētu būt varmāku elektroniskā uzraudzība. Un plašāk Madara Līcīte. Tas, ka pirms trīs nedēļām Jēkabpilī no bijušā dzīves bieda rokas mira kāda sieviete un netika novērsta viņas slepkavība, pierāda, ka tiesību sargājošās iestādes neizdarīja visu likumā paredzēto, lai panāktu valsts aizsardzību. Valsts prezidenta ieskatā neviena no amatpersonām nesaskatīja kopaini par varmāku un pie tā, kā var novest viņa izteiktie draudi. Beidzamos 10-20 gados krimināla tiesības tiek pastāvīgi liberalizētas, un līdz ar to noziedznieka situācija tiek skatīta cilvēktiesību gaismā, vairāk, teiksim, liberālāk, bet cieši upuris. Levits uzsver, tas, ka valsts nav izdarījusi visu iespējamo, lai novērstu šādu gadījumu, ir pretiesiski. Valstī ir pienākums nodrošināt cilvēku drošību, un tas šajā gadījumā nav noticis. Prezidents un policija aicina Saeimu ķerties pie likuma grozījumiem, lai drīzumā tiktu ieviests jauns drošības līdzeklis – elektroniskā uzraudzība, lai efektīvāk kontrolētu cilvēkus, kuriem ir noteikts tuvošanās aizliegums. Ir aplikācija šai te cietušai, potenciāli cietušai personai, kura ir upuris un respektīvi noteiktā attālumā, cik nosaka tiesa to attālumu, ja tuvojās persona, kam šī sprādze ir uzlikta, attiecīgi aiziet signāls gan uz policiju, gan arī pašai cietušai, respektīvi iedarbinot šo te trauksmi, nosacīt, ka notiek tuvošanās, vai arī citā gadījumā, ja persona šo te sprādzi noņem, arī tad attiecīgi signāls atnāk. Savu darbinieku un policijas atbildību notikušajā vērtē arī prokuratūra. Kopumā vairāk kā 20 procesi ir uzsākti pret konkrētu personu, un tad attiecīgi tie visi materiāli ir jātiek skaidrībā, kāda veida tas tika izmeklēts, virzīts uz priekšu, un vai nebija arī bezdarbība. Policijas priekšnieks informēja, ka šodien balstoties uz dienesta pārbaudes rezultātiem ir ierosināta disciplināra lieta. Roku ieskatā Austrumzemgales iecirkņu priekšniekam Rolandam Bērziņam bija jāsaskata izskata rauti un jāceļ trauksme. Tad Bērziņš savus pienākumus vairs turpināt nevarēs, jau iepriekš paziņojis Rukas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.